Labdien, mīļie draugi! Esiet sirsnīgi sveicināti kārtējā sestdienā, kurā šis ieraksts līdz jums nonāks. Un iespējams, ka lielākā daļa, redzot mani šajā kadrā, uzreiz jau zina, kur es šajā brīdī atrodos. Jums ir taisnība, tā ir mācītāja istaba baznīcā. Aiz manis jūs redzat draudzes bijušo mūžībā aizgājušo virsmācītāju portretus, fotogrāfijas. Mācītāja istaba baznīcā tiek saukta dažādi, mūsu gadījumā to dēvē par mācītāja istabu, citās draudzēs to mēdz dēvēt par sakristēju. Vienā lielā daļā baznīcu tā ir tikai viena telpa, viena piebūve pie baznīcas galvenās ēkas, kurā tad uzturas mācītājs pirms dievkalpojumu kopā, iespējams, ar pērminderiem un tamlīdzīgi. Mūsu draudzes gadījumā mums ir divas piebūves. Viena vienā pusē altārim, otra otrā pusē, un šobrīd mēs atrodamies tātad mācītāju istabā. Ļoti daudzi cilvēki, es pieņemu, draudzes locekļi gadu gaitā ir šeit pabijuši. Jo vai tā būtu kāda saruna ar mācītāju, vai tas būtu kāds aizlūguma pieteikums, vai kā citādi, daudz cilvēki pirms vai pēc dievkalpojuma mēdz ienākt un aprunāties nedaudz ar mācītāju. Es zinu, ka 90. Gada pašā sākumā, kad draudzē sāka kalpot mācītājs Juris Rubens, un draudzes nams vēl nebija pilnībā atgūts, un tur vēl nebija draudzes telpas, tad šeit, šajā mācītāja istabā, šeit notika gan mācītāja pieņemšana, gan vienlaikus šeit atradās draudzes kancelē, neraugoties uz to, cik šī telpa patiesībā ir mazītiņa. Šeit ar skapi, kā man stāsta, telpa tika sadalīta, nosacīta divās daļās, skapim vienā pusē bija mācītājs, runājās ar kādiem cilvēkiem, skapim otrā pusē sēdēja lietvedi un dažkārt kārtoja kādus dokumentus. Un kā nostāsti klīst, tad cilvēki nereti diezgan lielā skaitā, kas gribēja satikt mācītāju Juri Rubeni, mēdza stāvēt ārpusē pie mācītāja istabas durvīm un veidot tādu dzīvo rindu, lai varētu pa vienam ienākt un aprunāties. Nekādu tādu īpašu stāstu man par pašu mācītāja istabu nav, bet nevelti šajā kadrā es esmu nosēdies tā, lai jūs redzētu mācītāju portretus, fotogrāfijas, kas ir piekārtas pie sienas. Kā jau sacīts, tie ir draudzes bijušie virsmācītāji, tie nav visi mācītāji, jo draudzē ir kalpojuši arī vēl otrie mācītāji un nereti trešie mācītāji. Tur ir draudzes virsmācītāji redzami. Un mēs kādreiz tā varbūt domājam, ka mēs dzīvojam tādos turbulentos laikos un tādos grūtos laikos un saskaramies ar dažādiem izaicinājumiem, bet ja mēs iedziļināmies kaut nedaudz iepriekšējo gadu desmitu mācītāju dzīves gājumos, tad mēs patiešām varam redzēt, nu, cik ļoti turbulentiem laikiem ir gājusi cauri gan draudze, gan Latvijas sabiedrība un arī paši mācītāji. Jo jāatzīst mācītāju likteņi Rīgas Lutera draudzē kaut kādu iemeslu dēļ ir pietiekami dramatiski izvērtušies. Piemēram, no jums raugoties kreisajā pusē pirmā fotogrāfija, tajā redzams draudzes pirmais mācītājs Paukšēns. Sāka kalpot šeit 1891. Gadā. Viņš nokalpoja šajā draudzē tikai 6 gadus, jo izrādās bija slimojis ar kādu sirdskaiti un 98. Gadā nomira. Viņam sekoja mācītājs Šeirmans, kurš šeit bija diezgan ilgi, taču viņa liktenis, jāsaka, varbūt ir vēl traģiskāks. Pēc 1905. Gada revolūcijas, nākošā gada vasarā, kad visas
visi šie nemieri joprojām Rīgā turpinājās, viņš esot braucis pajūgā uz Ziepniekkalna kapiem un bijis ir sašauts. Uz viņu ir šauts ar revolveriem, divi vīri, viņam ir uzbrukuši un viņš ir bijis ievainots 11 vietās. Bet viņš izdzīvoja par laimi, taču arī viņa tālākā dzīve nebūtu nebija viegla, jo mēs varam iedomāties pirmais pasaules karš, Latvijas neatkarības atjaunošana, Stučkas valdības laika šeit Latvijā, tātad sarkanās armijas ienākšana. Tie bija ļoti nemierīgi laiki un, diemžēl, mācītāja Šērmanu 19. Gadā līdz ar citiem mācītājiem, taiskaitā viņa dēlu, vienu no dēliem, kas arī bija mācītājs, apcietināja un Rīgas centrāla cietumā padomju varai atkāpjoties nošāva. Un tātad mācītājs Šērmans 19. Gadā gāja bojā. Nākamais mācītājs šajā draudzē, tālākā fotogrāfija, ir mācītājs Birdelis, kurš tātad kalpoja no 19. Gada, tātad visu pirmskars gadus un arī otrā pasaules kara laikā. Savukārt otrā pasaules kara laikā, ienākot, tojoties Rīgai sarkanai armijai, mācītājs devās bēgļu gaitās, tika līdz Liepājai, kur vēl kādu laiku sarkanā armija tātad nebija ieņēmusi šo apgabalu. Tur viņš aktīvi darbojās, bet, diemžēl, nomira 45. Gadā, tā arī nepaspējis evakuēties, nepaspējis doties tālāk bēgļu gaitās pāri jūrai vai, nezinu, pāri okeānam. Un viņš ir apglabāts Liepājā un joprojām Lutera draudze rūpējas par viņa kapavietu tur sadarbībā ar kādiem Liepājas cilvēkiem. Visilgāk, jāsaka tā, un nosacīti vismierīgāk, bez tādiem dzīvības apdraudējumiem, šajā draudzē ir kalpojis nākamais mācītājs, tas ir mācītājs Augstkalns. Viņš iesāka šeit kalpot 45. Gadā un nokalpoja faktiski 40 gadus. Bija ļoti labs sprediķotājs, zināms, pazīstams mācītājs un iespējams pateicoties viņa aktivitātēm. Viņš bija arī pasniedzējs teoloģijas seminārā un pateicoties viņa aktivitātēm draudze tiem laikiem bija visnotaļ liela. Apmēram 300 cilvēku piederējušajai draudzei padomju laika perioda beigās, kas priekš padomju laikiem bija diezgan liels skaitlis. Kā jau sacīts, tie ir bijuši galvenie mācītāji, virsmācītāji, viņiem ir bijuši arī palīgi, otrie mācītāji vai palīgi mācītāji, un mācītājiem Vilim Augstkalnam 76. Gadā šeit draudzē pievienojās mācītājs Kārlis Gailītis, kurš tātad palīdzēja Augstkalnam vairākus gadus, līdz mācītājs Augstkalns devās pensijā, jeb emeritūrā, un virsmācītāja vietu tātad ieņēma mācītājs Gailītis, kurš savukārt kādus gadus vēlāk, 89. Gadā, tika konsekrēts par arhibīskapu, Latvijas evaņģēliskās luteriskās baznīcas arhibīskapu. Tādēļ arī viņa portrets tur, fotogrāfija labajā pusē, no jums raugoties, viņš ir vienīgais visā rindā, kurš ir arhibīskapa tērpā. Un mācītājs Gailītis, arī viņa liktenis, arhibīskapa liktenis jau tobrīd ir diezgan traģisks, jo 92. Gadā, kad viņš jau bija arhibīskaps, viņš devās uz Sabiles baznīcu mūžības svētdienā, noturēja dievkalpojumu, cieta avārijā un gāja bojā pa ceļam tātad uz dievkalpojumu Sabilē. Uz draudzi, kurā man pēc tam iznāca vairākus gadus pašam būt mācītājiem un
es šo stāstu zinu arī no otras puses, kā cilvēki to laiku esot gaidījuši arhivīskapu ierodoties un bijuši izbrīnīti, kādēļ viņš tik ilgi kavēja un tikai tad uzzināja šo traģisko vēstījumu. Tā kā visu, jā, visu mūžību aizgājušo mācītāju likteņi nebūtu nav bijuši viegli, vairāk vai mazāk traģiski, bet tas tikai liecina par šo cilvēku apņēmību, būt šeit, kalpot šeit un iet kopā ar draudzi nu, visdažādākiem laikiem, lai kādi tie būtu. Nu, par esošo mācītāju dzīvēm un likteņiem un gaitām mēs jau mūsdienās, es ceru, lielākā daļa esam vairāk vai mazāk informēti. Bet, kā jau parasti, stāsts nav tikai par kādu baznīcas telpu un ar to saistīto vēsturi, bet arī par lozungu vārdu. Un, ja mēs apskatāmies, kas ir lozungu vārds sestdienai, tad man jāatzīst, ka šoreiz es to neskatīšos pirmo reizi kopā ar jums, bet man jau bija tajā mazliet jāieskatās, jo sestdien mūsu baznīcā ir iesvētas grupai kristības un iesvētības un uzrunu šiem cilvēkiem, šiem iesvētāmajiem, topošiem draugs locekļiem. Es gatavoju balstoties uz lozungu vārdu un tādēļ man tajā bija mazliet jāielūkojas. Bet kas ir šīs dienas lozungu vārds? Pirmais lasījums ir 74. psalmā, 2. pantā. Tur ir teikts tā. Atceries savu draudzi, ko jau sen es izraudzījies, cilti, ko glābi sev par mantojumu. Un jaunajā derībā, apustuļu Pāvila, 2. vēstulē Korintiešiem, 8. nodaļā, 9. pantā, mēs lasam šādi. Jūs pazīstat mūsu kunga Jēzus Kristu žēlistības dāvanu. Viņš, bagāts būdams, jūsu dēļ kļuva nabags, lai jūs viņa nabadzībā kļūtu bagāti. Tādi šodienas lozungu vārdi. Un tad, kad es tajos pirmajā mirklī ieskatījos un izlasīju psalmu vārdus, man likās, ka tas ir tāds pamudinājums, lūk, cilvēkiem, draudzes locekļiem, gluži kā lielākā daļa šī ieraksta skatītāju, atcerēties savu draudzi. Tā sakot, neaizmirst savu kopienu, atcerēties savu draudzi, atcerēties savas garīgās mājas, un atcerēties, ka mēs aizvien esam aicināti pulcēties kopā un kopīgi iet savu garīgo ceļu. Bet uzmanīgāk, ieskatoties šajā pantā un izlasot to, kļūst skaidrs, ka psalma autors vēršas nevis pie saviem līdzcilvēkiem, bet īstenībā viņš vēršas ar savu lūkšanu pie Dieva. Atceries savu draudzi, ko jau sen esi izraudzījies, cilti, ko glābi sev par mantojumu. Citiem vārdiem, tas ir aizlūgums, tā ir aizlūgšana. Tā ir aizlūgšana par draudzi, tā ir vēršanās pie Dieva un lūgums Dievam neaizmirst savu draudzi, neaizmirst tos cilvēkus, kurus viņš ir uzrunājis, kurus viņš ir izredzējis sev, kā psalma autors saka, par mantojumu. Izglābis sev par mantojumu, lai saglabātu savu vārdu nākamajām paudzēm, lai caur šiem cilvēkiem dāvātu, turpinātu dāvāt pasaulē savu svētību. Un es domāju, ir labi apzināties, ka nu, senā psalma autors jau pirms, nu, jāsaka, tūkstošiem gadu ir aizlūdzis par draudzi, mūsdienās mēs sacītu par baznīcu, un šī aizlūkšana turpina skanēt Dieva priekšā. Šī aizlūkšana ik reiz, kad kāds no mums lasa 74. psalmu, šī aizlūkšana aizvien izskan, un mēs aizvien varam cerēt uz Dieva žēlistību. Jo
Toreiz ir bijuši cilvēki, kuri aizlūdz par mums, un katrā paaudzē, katrā laikmetā ir cilvēki, kuri izlūdzas sev un saviem līdzcilvēkiem Dieva svētību un vadību. Un, manuprāt, ļoti zīmīgs ir arī otrs pants lozungu vārdā, kur apustuls Pāvils vēršas pie Korintas draudzes locekļiem un vēršas pie viņiem kā pie cilvēkiem, kuri zina, par ko ir īstais stāsts, kuri zina, par ko ir runa. Viņš saka, jūs pazīstat mūsu Kunga Jēzus Kristu žēlastības dāvanu. Un tas man liek domāt, un domāt mazliet kritiski, paškritiski, un mazliet reflektēt par sevi, par mums šodien, vai arī pie mums vēršoties un mūsu uzrunājot, vai apustuls Pāvils varētu ar tādu pašu pārliecību mums sacīt, jā, es zinu, ka jūs pazīstat mūsu Kunga Jēzus Kristu žēlastības dāvā. Un tas ir labs jautājums, cik lielā mērā mēs esam piedzīvojuši Dieva žēlastību, cik lielā mērā mēs apzināmies, par ko īsti ir evaņģēlija notikumi, un vai mēs esam to personiski izjutuši, piedzīvojuši, sapratuši, aptvēruši, ka mēs varētu teikt, jā, mēs zinām, par ko ir stāsts, mēs zinām, par ko ir runa. Apustuls Pāvils šeit lieto tādu ļoti metaforisku valodu. Viņš saka, ka lūk Kristus, bagāts būdams, jūsu dēļ kļuva nabags, lai jūs viņa nabadzībā kļūtu bagāti. Tātad šeit Pāvils atgādina par upuri, par Kristus upuri, par to, kā Kristus ir atdevis sevi, iztukšojis sevi, upurējis savu dzīvi, lai tiem cilvēkiem, kas viņam bija līdzās, lai tiem cilvēkiem, kas bija apkārt, lai tiem cilvēkiem, kuri raudzījās uz viņu, kuri pēc tam domātu par viņu dzīvi, lai viņiem tas būtu iegūms. Mēs varētu domāt un jautāt, nu, ko tas īsti nozīmē? Ko nozīmē šī metafora, ka viņš bija bagāts, tāpat nabags, tātad atsacījās no kaut kādas bagātības, un mēs tā rezultātā esam tapuši bagāti. Skaidrs, ka runa šeit nav par naudu, šeit ir runa par kādu citu ārkārtīgi vērtīgu lietu, resursu, pieredzi, un es, protams, uzdrošināšos sacīt, ka tā ir Dieva mīlestības pieredze. Kādēļ? Tādēļ, ka Kristus dzīvoja, būdams tādā absolūti vienotā izjūtā ar Dievu, būdams absolūti pārliecināts, ka Dievs ir klātesošs cilvēka dzīvē, caurstrāvo katru cilvēku dzīvi, caurstrāvo visu šo pasauli un nav tālu pilnīgi nevienam no tiem, kas dzīvojam šajā pasaulē. Pats Kristus dzīvoja ar šo izjūtu, ar šo sajūtu un dzīvoja tik pilnesenīgi un tik patiesi, kā mēs zinām no evaņģēlija stāstiem, vienai daļai cilvēku, īpaši tiem, kuriem bija varas pozīcijas, kuriem bija ambīcijas, viņi nevarēja viņu panest. Viņš kļuva nepanesams ar savu šo mīlestību, ar šo savu labvēlību pret citiem cilvēkiem, ar šo savu vienlīdzības un tādu iecietības izjūtu, ar to izjūtu, ka Dieva mīlestība attiecas uz visiem, viņš kļuva neciešams un nevēlams. Un rezultātā mēs zinām, viņš tika apmelots, par viņu tika sacīts, ka viņš ir grēcinieks, ka Dievs no viņa ir novērsies, viņš tika apsūdzēts un nogalināts. Tieši ar to domu, lūk, redziet cilvēks, no kura pats Dievs ir novērsies. Un tas paradoksālais un grūti saprotamais šajā visā ir, ka Kristus no tā nebēga, viņš no tā nevairījās, viņš nemēģināja kaut kā savu dzīvību izglābt, kaut kā izlocīties, izkļūt sveikā. Viņš ļāvās
viņš ļāvās nu, sevi aplaupīt. Viņš ļāvās, lai atņem viņam vismaz ārēji publiski, lai viņam atņem šo Dieva klātbūtni, lai par viņu runā, ka Dieva mīlestība viņam vairs nav pieejama, ka tā nav pieejama, jo viņš ir grēcinieks un noziedznieks. Viņš labprātīgi ļāvās iztukšoties šādā nozīmē, labprātīgi ļāvās nāvei, un mēs zinām, tas bija ārkārtīgi grūts lēmums arī viņam pašam, bet tas ir tas Kristus nāves paradoks, ka tieši tad, kad viņš izturēja šo ceļu līdz galam, tieši tad, kad viņš turpināja sludināt par Dievu mīlestību un žēlestību, un tieši tāpēc tika nogalināts, tieši tajā arī atklājās no vienas puses cilvēka ļaunums, cilvēka vardarbība, cilvēka ambīcijas, un tajā pašā laikā tieši tajā atklājās arī joprojām aizvien milzīgā Dieva žēlastība un pacietība. Un mēs zinām, Kristus augšām celšanās stāsts un notikums apliecina atkal un atkal, ikreiz, kad mēs to lasām, tas mums atgādina, ka Dievs, neskatoties uz to, kas tika sacīts par Jēzu, neskatoties uz to, ko par viņu runāja, neskatoties uz to, ka mēģināja viņam atņemt, nolaupīt, liekt Dieva mīlestību, Dievs patiesībā bija ar viņu aizvien līdz pašam galam. Citiem vārdiem sakot, nāvei un apsūdzībām un vardarbībai nav varas pār Dieva mīlestību. Un tieši tas ir tas mirklis, savu kuru ik viens, kurš to ierauga, kurš to saprot un kurš to apzinās, ka tas attiecas arī uz viņu, kā arī manā dzīvē Dievs aizvien ir klātesošs, kā arī manā dzīvē nekas man nevar liekt šo Dievu klātbūtni un labvēlību, lai ko par mani domā visi citi un lai ko par sevi domāju kādreiz es pats, tieši caur to pieredzi mēs kļūstam bagāti. Tas kļūst par milzīgu, neizsmeļamu resursu mūsu dzīvē. Un tā piepildās šie Pāvila vārdi, vai tā ir tā būtība, ko Pāvils mēģina atgādināt korintiešiem, ka Kristus, būdams bagāts, iemiesodams un piedzīvodams visu Dieva mīlestības pilnību, viņš ļāvās iztukšoties, viņš ļāvās nāvei, viņš ļāvās, lai viņam to visu publiski atņem, bet tieši tādā veidā viņš ļāva šo Dieva mīlestības bagātību piedzīvot tik vienam, kurš to redzēja, kurš to saprata un kura sirds atvērās tam visam un kura sirds izmainījās visu tā rezultātā. Un atliek tikai novēlēt, lai arī mēs kļūtu aizvien vairāk un vairāk par šādiem cilvēkiem, par kuriem Lūk Pāvils varētu teikt, jā, jūs pazīstat mūsu Kunga Jēzus Kristu žēlastības dāvanu. Mēs noslēgsim, kā ierasts ar kopīgi sacītu Tēvreizes lūkšanu. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Mīļie draugi, paldies par šo kopējo tikšanās reizi. Vēl joprojām mums ir kādas telpas baznīcā, kurās mēs, varbūt liela daļa, tā arī neesam ieskatījušies, neesam tur bijuši, un varam tikai gaidīt atkal nākamo ierakstu, kas ļaus mums ieskatīties kādā no šīm telpām un atkal darīt to kopā ar pārdomām par lozunga vārdu. Paldies līdz nākamajai tikšanās reizei!